Tagad jūs nāksiet man pretī, un kāds man tās kļūdas tagad labot, un tieši tā ņemot un darot, tā kā jums saka. Un tieši tāpēc, man liekas, ir projektos noteikti tie noteikumi, kas ir jāievēro, tāpat tās tā kā biedrības stīvējās pretī. Nu, nē, varbūt tomēr mēs varam kaut kā izlīst bez ievērošanas. Nesanāks. Būs jāievēro tāpat tās. Bet lai iesākumā, lai to visu varētu ievērot, ar ko es bieži sastopos, kāpēc ir grūti ievērot kaut kādas noteikumus, kad mums pašiem biedrībās ir, teiksim, nepilnvērtīgi izstrādāts iekšējās procedūras. Tas, ka minējāt, ka ir jau jaunas biedrības, tūlīt būs gads vai tikko atvērušās vai nodibinājušās, tad varbūt ir vērts pasēdēt sākumā un izstrādāt gan to grāmatvedības politiku, kas ir ar grāmatvežiem kopā, gan iekšējos noteikumus, ko mēs darām ar komandējumiem, ko mēs darām ar cenu aptaujām, un mums vajag vai nevajag, kādas mums būs veidlapas, kādas mums būs rīkojumi, lai tad, kad atnāk tas viens lielais projekts vai vairāk mazie, mēs jau zinām, kas mums kā ir jādara, un tad, teiksim, praksā mēs saprotam, to mums varbūt vajag vai nevajag, un papildinam, bet tad nebūs tā, ka katrs jauns projekts nāk ar miljonus jautājumiem, kā tad man šito tagad izdarīt. Vienā projektā darījām tā, otrā projektā darām tā, trešajā mēs vairs nezinām, kā darīt. Bet tas ļoti atvieglos jūsu iekšējo darbu, jo jums jau būs tās procedūras izstrādātas, un tad, kad atnāks, teiksim, kāds jauns projekta vadītājs vai darbinieks vai vēl kāds cilvēks, kas darbojās, viņam jau būs skaidrs, teiksim, kā jūs darat, viņam nav jāizdomā, kā saka, divritenis no jauna. Tas ir viens. Tad, ar ko biedrības bieži vien grēko ir ar to pašu saulēcīgumu, ne tikai tajā ikdienas grāmatvedībā, kur ir noteikts, ka visiem dokumentiem jābūt apstrādātiem līdz nākošām mēnešu 15. Datumam. Es pats arī ar projektu izdevumu uzskaiti. Tiem ir tāpatās jābūt apstrādātiem un pēc iespējas ātrāk un līdz tam nākošā mēnešu 15. Datumam. Praksē, kā tas bieži vien notiek un ko es ievēroju, kad jā, tiek atlases grāmatvedības dokumenti, viņš apstrādā un tad beigās, bet mums tur bija viens projekts un atnes tādu projektu mapīti un tur ir kaut kāda vēl papildus rēķina vai vēl kaut kas tamlīdzīgs un izrādās ir bijis valsts kasas konts, kas grāmatvedim nav nodots. Bet tieši tā, tas mēs jau vairs neievērojam to saulaicīgumu, kad mēs jau grāmatvedi informējam, ka mums ir projekts, ir jābūt uzskaitītiem, ko bieži vien arī Citi finansētāji prasa ir arī tos grāmatvedības reģistrus, kad viņi tiešām redz, ka tie izdevumi ir iekļauti grāmatvedībā un uzskaitīti. Līdz ar to mēs nevaram atlikt, tā kā pēc gada vai gada pārskapa laika sagatavošanas posmos mēs atrodam, kad reka mums bija tāds čeks, kurš bija kaut kādā tur projektā. Nu, tās ir reālas situācijas. Tas, kas, teiksim, jūs tagad sākat gatavot gada pārskatu, es ceru, ka jūs esat saulaicīgi gājuši pie saviem grāmatužiem. Nevis gads ir pagājis, tagad mums ir jākārto, jātaisa gada pārskats, mums ir čup par papīriņiem, un tam mēs sakām, mēs jau laicīgi atnācām. Nē, laicīgi vairs nav. Man ir piemēri, ļoti neseni piemēri, pat to, ko es klients apkalpoju, ka tieši tā atnāk, piemēram, biedrība. Mēs jau ļoti laicīgi, saulaicīgi atnācām, tu satvērāties septembrī, nodibinājāties, tagad ir februārs, tas vairs nav laicīgi, jūs jau esat daudz ko nokavējuši. Kļūdas sekas, tie riski, kad jūs neesat iespējams samaksājuši kaut kādus nodokļus, nodevuši atskaits, tas, ka jūs neesat nodevuši atskaits, arī valsts ieņēmumu dienests arī par to var uzlikt sodus, tā kā tas viss kaut kādā veidā rezultējas, varbūt ar kaut kādiem naudas sodiem vai ko. Ļoti veiksmīgi, ja jums nekas nav paši, bet, nu, mēs neviens negribam maksāt tā kā no savas kapatas. Tas nākošais ir par biedru naudas uzskaitu, ko esmu pamanījusi biedrībām. Par skaidro naudu es ļoti reti redzu, ka kāds biedru naudu maksās skaidrā naudā un kad rakstos, kas ieņēmuma orderus, bet biedrības bieži vien raksta rēķins par biedru naudā. Un tad, ja noteikumos ir noteikts, kad mēs uzrādam pārskata gadā iekasēto naudu, tātad to naudu, ko mēs esam saņēmuši. Nevis uzrādam to, par ko mēs esam jau izrakstījuši rēķinu, bet biedrs nav samaksājis. Ja. Tad sanāk, ka mums uzkrājas tā kā biedru naudas parādnieki bilancē. Nē, tas nav pareizi, tas nav korekti. Kā, tas ir tāds viens no punktiem, ko es vienmēr atgādinu visiem, ka mēs
uzskaitam. Vai arī, piemēram, tas pats, ja jums maksā skaidrā naudā, tad neaizmirstiet par to, kas ieņēmuma orderi, jo sagatavojot grāmatu, jums sagatavo gada pārskatu, jums tur nav biedu naudas ieliktas, bet man taču toreiz samaksāja, kur ir papīrs, toreiz samaksāja, tas neskaitās, tas, nu, uz tā pamata nevarēs nekas iekļaut grāmatvedībā. Kas ir vēl dažādi veidi maksājumi. Jā, vai jautājums, vai visi maksājumi ar biedrības bankas karti ir biedrības izdevumi? Nē, bet vienmēr visiem liekas, ka es taču samaksāju biedrības karti, jūs tur redzat, ka tur ir maksāts tur depo, piemēram, čekas nav. Es taču samaksāju biedrības karti, bet kā var zināt, ka tas ir tiešām biedrības vajadzībām? Nedod jūs vēl projektu vajadzībām. Ja nav dokuments, tad mēs projektos nevaram to iekļaut. Tas pats arī attiecās uz biedrību. Mēs nevaram attiecināt, ka tas ir biedrības izdevums, jo iespējams tu pirki briketes mājai savai. Neviens nezin, tas, ka mēs maksājam ar to biedrības karti, nevienmēr skaitās, ka tas ir uzreiz automātiski biedrības izdevums. Nu, tā nebūs. Tad arī maksājam fiziskām personām jautājums. Mums gribas kāds strādāt, bet kā mēs viņam samaksāsim? Te jau minēja arī projektos, kas ir nepieciešams, un tā tas ir arī ikdienas grāmatvedībā, vai nu tie darba līgumi, vai uzņēmumu līgumi, vai autora atlīdzības, biedrības var arī nu, noslēgt brīvprātīgā darba līgumus. Līdz ar to, teiksim, ja ir brīvprātīgais, kuram ir radušies, teiksim, brīvprātīgā darba rezultātā kādu izdevumu, mēs viņam varam tos atmaksāt. Tie paši avans norēķini. Mēs nevaram tā kā maksāt kādam trešiem, kurš ir iesniedzis mums čeku avansā norēķinu. Avans norēķini parasti ir darbiniekiem. Visbiežākais. Vai arī tiem pašiem brīvprātīgajiem. Vai ja jums ir biedri, tad jūs esat atrunājuši, ka biedri arī, piemēram, drīkst iesniegt avans norēķinu. Ja tas ir saistīts, protams, ar biedrības vajadzībām. Kā kaut kādam random trešiem cilvēkam, tautas valodā runājot, mēs tā īsti samaksāt nav, nevaram, jo mums nav pierādījums, kas viņš tāds ir. Tas pats arī projektos. Mēs esam pārskaitījuši kādam cilvēkam, tad prasīs to pašu avans norēķinu, to pašu spārējos dokumentus, kas ir nepieciešami, lai pierādītu, ka viņš ir kādā saistībā ar to jūsu biedrību. Jā, un kad tiek veikti maksājumi projektu ietveros? Tas ir par tiem pēdējiem maksājumiem, vai mēs atliekam vai atceramies, kad bez 1.12. Mums ir pēdējā projekta samaksāšanas diena, un tad rakstiet grāmatvedim, raksta parasti grāmatvedim samaksā, mums tur ir vēl trīs rēķini izrādās pēdējā. Nu, pēdējie samaksāt. Jo, ja tu samaksā, jūs samaksājat pēc tā datuma, viņus var neattiecināt. Ir ļoti labi, teiksim, esmu redzējusi jau tagad sāk noteikt, kad projekts beidzās, bet nu tad tur 5 dienu, 14 dienu laikā jūs vēl varat veikt pēdējos norēķinus. Ja tas ir atrunāts ar finansētāju lieliski, tā kā jums nav tā šosnīgi lielā steiga, ka tagad pēdējā dienā jāsagrāb tie pēdējie rēķini vai ātri jāsamaksā cilvēkiem. Tas, piemēram, uz darba algām attiecās, kad mēs samaksājam, ja projekts beidzas ar mēnešu pēdējo dienu, mums ir forši, mēs varam sarēķināt algas izmaksāt cilvēkiem. Ja, ja tas beidzas ar 10. Datumu, tad par tām 10 dienām, kas attiec uz projektu, piemēram, algu, tad mums ir jāizmaksā tajā 10. Datumā, kad arī beidzas. Un tas grāmatvedim, protams, ir jāņem vērā un jāprēķina un jāsagatavo visu maksājumu. Ja jūs to grāmatvedim neesat pateikuši, kā viņš zinās, piemēram, sarēķināt pareizi, vai kā jūs zināsiet sarēķināt pareizi, tad nu, tādā veidā ļoti liela. Mums ir jābūt ļoti lielai komunikācijai ar to grāmatu, bet es saku, lai viņš ir tāds, ka jūs varat aiziet un pajautāt, ko mums darīt kādā situācijā. Nu, parasti jau var, vienkārši nav jābaidās no grāmatvedim. Tad ir tāpat dokumentu noformēšana, ko jau minēja par līgumiem, pieņemšanas, nodošanas aktiem, rēķiniem un čekiem visiem. Tas, kad ir tā rekvizīta trūkums vai nepilnīgi iekļaut rekvizīti, arī projektu dokumentācija, viņa ir jābūt viegli pārskatāmai un viegli nodalāmai no visas pārējās biedrības dokumentācijas. Tas, ko jau ieteicam ļoti praktiskus piemērs, tie paši zīmogi ar projekta numuru virsū, ko mēs varam vienkārši saspiest, vai arī, ja mēs rakstam līgumus, tad jau mēs automātiski līgumā iekļaujam, ka tas ir saistībā ar tādu projektu numuru. Tātad tas tā jau ir atsauca. Nevis vēl pašam pēc tam ar roku rakstīt, kas ir piņķerīgi, mēs aizmirstam, palaižam garām vai vēl kaut kā tā mēdzīgi.
projektu dokumentāciju, kā ir veiksmīgi kārtot, ja jūs to paši darat, nevis grāmatu, tas jums atsevišķi. Jums nu, atnāk tas rēķins, jūs varat, jums ir visi kā saka, noformēts ir pareizi. Jūs nokopējat un ieliekat savā projektu mapītē. Ordinās, piemēram, aizies grāmatvedim, bet jums jau jūsu projektu mapītē būs jau tās rēķinu kopijas jau projekta gaitā, viss jau ir savāktas. Tā kā nav pēdējā mirklī jāķer, tad kur man kas rēķins palika. Bet tur man pazuda, bet tur, tur bija vēl viens čeks, un tad meklē, kur tad pazuda. Nu, tādas ir tā reālā dzīve, un tā arī notiek, ka parasti meklē kaut kur kaut kas pazuda. Nākošais, jā, nu, četskait, par čekiem jūs varat, es moderni ļaudis, mums ir telefoni un dažādi veids aplikācijas arī, grāmatvedībā ir izstrādāta aplikācija, teiksim, tiem pašiem, ka mums ir jāsaklabā čeki, lai viņi nepazūd, lai viņi neizdziest pēkšņi, jo varbūt pēc pusgada tas čeks ir nobržājies un vairs nevaram iesniegt. Tad avans norēķiniem ir tāda ļoti veiksmīga aplikācija Cost Pocket, jūs varat mierīgi atvērt telefonus tagad un atrast, kur jūs varat automātiski nobildēt to čeku, viņš jums parādās, tā kā aplaudējās aplikācijā, jūs pēc tam nosūtīsiet grāmatu vai sev saklabāsiet, viss jau būs vienā vietā un apkopots. Vienīgi tas, ka jums tad, teiksim, tādas aplikācijas izmantošana vai tādu resursu izmantošana, tad ir jāatrunā savos noteikumos iekšējos un grāmatvedības politikās, ka jūs tā izmantojat, lai varētu saglabāt, teiksim, čeku to juridisko spēku, lai viņš arī nepazustu, jo tas noteikums ir tāds, kad nodokļu maksātājs ir atbildīgs par to, lai nepazustu tie visi rekvizīti no tiem čekiem. Tā, tas, kas mums izsniedz, to čeku nav īsti atbildīgs par to. Tad bija jautājumiņš. Tas nozīmē, ka var arī tos papīri vispār nekopāt? Ne, vajadzētu saglabāt, gan. Tas ir... Ja jūs esat atrunājuši visu savos grāmatvedības politikās, principā jūs jau esat elektroniski uzglabājuši to čeku tādā veidā. Piemēram, ja nāk vits pārvaldīt, tad, ja nav tiek papiešas, tas nav traģiski, jo ir tas čeks. Es nedomāju. Es arī nedomāju. Jums arī tas, nu jā, apzīmēt, tas, ka jūs, jums tas ir vienā vietā un jums neizzūd. Tas kā iesaka, teiksim, arī tos, kā vits arī iesaka un ir rekomendācijās saņemts, kad nu, jums izdzies tas čeks. Nu, jūs jau sākumā varējāt nokopēt. Un tas ir tas pats, nevis beigās kaut kad kopēt, ja tos čekus un saglabāt to informāciju, bet jūs ieskanējat aplikāciju, aizsūtat sev uz e-pastu, vai vienu mēnesi jums ir tie čeki savākušies, vai tas pats, ka jūs braucat komandējumos vai kas, nu, mēdz nozust tie čeki, ja, vai vēl kaut kā tam līdzīgi, jo tam, tas lielākais spēks ir tam ārējiem attaisnojuma dokumentam, iekšējais varbūt kā papildinājums, piemēram, ārējiem, tas pats ir čeks un ir avans norēķins, ja. Bet ja jums ir tādā veidā saglabāta tā informācija, tad jums, jā, man toreiz bija, bet es pazaudēju, ko man tagad darīt? Bet jums jau vismaz ir kaut kas, kaut kur saglabāta tā informācija. Es varu, es pats jautājums, jo es nesaku tā atbildi, tā tehniski tā varētu būt, ka viss ir tikai digitāli? Nē. Vai, jo, nu, praktiski jums tas nesanāks, nē. Čekstā tās ir izdzis, kur jau nekā visam nav, viņi tā dar. Viņi tā dar, jā, bet tādā gadījumā jums ir jau saglabāts. Nu, vismaz tad ir tikai tas papiešu, kur nekas virs un nav. Jā, versija, jā, tas, jā. Tas būtu, ka, nu, ir, saka, nē. Es domāju, ka... Jā, necūtēs tikai digitāls. Tikai digitāls, jā. Ne jau visi kārto grāmatvedība elektroniskajā sistēmā. Tomēr, ja kārto papīrā, tad 5 gadi jāuzglabā taisnēm dokumentu. Bet grāmatu papīrs, nekas viņš to nav jau visi izdzīst? Nē, nu tāds jau nav attiecināms uz izdāmu attaisnēšanu dokumentu. Attaisnēm dokumentus bez rekvizītēm jau nav attaisnēm dokumentus. Jā, bet svarbi tādus vēl tādā uzņēmumus izsniegt čekus, kur izdzīst vienkārši. Kur nekā nav redzams vispār. Piemēram, ir kaut čekus, jā. Ko tādā gadījumā darīt vispār? Nu, es vienkārši tādu protu. Tieši gribu. Tieši gribu. Tieši gribu. Tas Latvijā un Eiropā. Uzreiz izciest, tā jau nevar būt pēc kaut kāda laika. Jā, jā, bet šķiet gadus viņš nestāvēs. Nu, tad ieteicams būtu nokopēt vai ieskanēt. Jā, tad tā ir tā pati skanēša. Tā ir tā forma, kas būtu pieņemama, bet ja visi tā būtu, tad nebūtu pieņemama. Jebkurā gadījumā tev ir, nu, es pareizi saprotu, jebkurā gadījumā vajag uzglabāt papīru formātā. Jā, pieci gadi domāt, jā. Jāskaidrojās, tu viņu saglabāji digitāli. Nu, tā ir štā, jā. Tātad tu viņu vai nokopē, vai ieskanē un glabā. Jā.
digitāli, lai kā papildu. Atbildi tādi, kad ja viņš nav, tad tā digitāla versija strādā. Nestrādā. Bet tad kādi jēgumus kopēt? Nu, tas ir vieglāk pie žāvans norēķiniem. Jums jau viss ir vien kopus salikts. Jā, vienkārši sistēma divreiz grāmatas. Jā. Es domāju, ja viņš tomēr izdziest, ja? Mm-hmm. Sākat tā kā, ja viņš ir šī zina, vajadzētu viņš nokopēt. Mm-hmm. Jā, bet nu, viņš tikai nokopēt, bet tas tomēr nedara. Tas pareizi. Ja jums ir tas čeks izdzisis, jā. Jūs, teiksim, pēc gada, jā. Viņš ar čeksies, vai depo čeks varbūt ir nobužājies ar to dokumentu kaudzītēm, bet jums vismaz ir saglabājusies tā kopija pie tā čeka. Jā, bet tā kopija varbūt arī digitāla bilde, ne? Nu, jūs izdrukājat, un tas būs tas pats skanētājs. Ah, tad tas skanētājs. Tādā veidā. Vienkārši vajadzētu, ja izdrukāt un atrodas fiziski papīri. Jā, tad es jā, ilgtermiņā vienkārši būs iespēja arī izdrukāt, tad būs ieskanējis. Tā kā savai drošībai, tu vari skanēt, un lai tev glabājās digitāli. Tieši tagad atnāk vidus pārbaudu, piespiešu drukāt visus čekus, un visi izdrukāt sērā, un tad viņš Nē, nu, tie būtu orģināli. Nu, vēl uzrādu orģināls. Jā, orģināls. Lai viņi izdzisuši, lai viņi ir šādi. Jā, nelīdz galam, es domāju, būs vēl pēc tam laiks, pēc visu. Tādā veidā jūs, teiksim, arī ieskanējot vai nokopējot, jums ir, teiksim, tā pati tas čeks, ko jūs varat iesniegt projektu atskaitēs. Un nav tad tādu piemēru, kad ir tādiem pušdzišu čekiem, jā. Ko mēs tālākiem par projektu finanšu atskaitēm, kurš viņus sagatavo? Vai jūs paši vai tajās ir iesaistīts grāmatvedis? Jo tad sanāk tā, kad atnāk, piemēram, pie grāmatveža tā projekta atskaita un izrādās, tur ir iekļaut kaut kādu tādu čeku, kas vai rēķinu, kas grāmatvedis vēl nav saņēmis nemaz, varbūt arī nesaņēmis. Tāpēc kā veidot pareizi tās finanšu atskaitas, ja ir procesa gaitā, mēs pēdējā dienā, vai tad, kad projekts ir noslēdzies, tad mēs vācam visus kopā, bet projekta gaitā veidot, vai tas ir pats projekta vadītājs, vai biedrības vadītājs, vai atkal jūs esat vienojušies ar grāmatu, tad, kad viņš sagatavo tās projekta finanšu atskaitas. Tas ir tāds liels jautājums, jā, kas jums to dara? Kam vajadzētu to darīt? Vai abiem kopā sēdēt un taisīt? Vai atļaut grāmatu, kad mums taisīt. Un tad ir tas pēdējais, tās ir tās četras acis un ievēro četru acu principu. Tas ir ne tikai projektos, bet arī ikdienā. Arī sagatavojot, piemēram, biedrības gan pārskats, kur mums prasa revīzijas komisijas. Tas nav tāpēc, lai tagad skatītos uz grāmatu, ko tad viņš tur ir sastrādājis vai ko tad jūs tur esat sastrādājis. Bet vienkārši arī tas ir tas četru acu princips, ka mēs pārliecinamies, kad jā, viss ir pareizi, vai, piemēram, tas, kas sagatavo līgumus vai rēķinus, jā, vēl kāds cits grāmatins pāriet pār, vai, piemēram, organizācijas vadītājs, kad tur tiešām ir visi nepieciešamie rekvizīti, ir līgums, ir pieņemšanas nodošanas akts un visi pārējie, dubults neplīst. Un tā jūs izvairīsieties no ļoti daudz kļūdām. Tad nebūs atpakaļ, nenāk, teiksim, komentāri no finansētājiem, jums tur datumi nesakrīt, jā, vai rēķina numuri atšķirās, vai tādas lietas. Tāpēc tas četratus princips ir tāds, nu, tāds ļoti svarīgs, tas jums tikai arī noderēs un būs labāk, ja jūs to darīsiet. Jā, un no manas puses tas arī viss, jums droši vien ir kaut kāda konkrēta jautājums, man ir jūta. Paldies, jā. Man ir konkrēts jautājums, tu pirms tam minēji par to grāmatīs politiku, jau kārtību, vai tu vari pastāstīt vienu piemēram, kā tu dari, lai varbūt kāds var pārņemt to praksi. Tev ir jauna biedrība, atnāk pie tevis. Kas ir, nu, kaut kāds pāris detaļas, kā tu izrunā, piemēram, kas ir tās pāris lietas, ko tu... Ja tā jaunā biedrība, tad mēs izrunājam sākumā, ko viņi darīs, lai varētu saprast. Vai mums tā grāmatvedības politika, kas ir patiesībā, kur mēs nosakam, kā mēs uzskaitīsim ieņēmumus, atzīsim biedru naudas vai ziedojumus, izrunājam, kā mēs ko grāmatosim, vai mēs grāmatosim projektu izdevumus atsevišķos grāmatvedības kontos, vai tomēr mēs organizācijā ieviešam kaut kādu kodējuma sistēmu, pēc kā, piemēram, grāmatvedības programmās jums vajadzēs projekta miks izdevumus, nu tad es nospiežu
projekta X kodiņu, un man atlasās tie visi izdevumi, un es jums varu nosūtīt, un jūs redzat, kas ir vai kas nav, to mēs visu izrunājam. Mēs varam izrunāt par to, vai ir vajadzīga atsevišķi, vai brauksiet vai nebrauksiet komandējumus, vai ir vajadzīga atsevišķi komandējuma noteikumi. Ja ir komandējuma noteikumi, tad mums vajag iesniegumu par komandējumu, rīkojumu par komandējumu, atskaiti par komandējumu. Ja tas viss jau, piemēram, uztaisīts jau tādā veidā, ka darbinieks vai tas, kas dodas komandējumā, aizpilda iesniegumu, kur jau ir norādīts, ka tev tajā sailītēs jāieraksta datumu, no kurienes līdz kuram laikam tu brauc, uz kurienu tu brauc un kas ir finansētājs, ja darbinieks to zina, viņš aizpilda, izsprindē, nodot vadītājiem. Vadītājs atkal jau, viņš jau zina, viņam atkal ir savu formu rīkojumu, tāpat tās ir, teiksim, atskaitas formu. Ja tas viss ir salikts un izdarīts, tad nav vairs problēmas un jautājumi, kā to, kā tagad jābrauc komandējumu un ko mēs darīsim, kas ar dienas naudām būs vai nebūs, un tā, tam līdzīgi. Vai, teiksim, tas pats patapanājuma līgums ceļazīmes, kā mēs atskaitamies. Kā mēs aizpildam, mēs braucam kaut kur ar mašīnu, tad sākumā ir jāizdara tas. Tam. Var izstrādāt arī kaut vai listi iekšējo, ja mums ir darba līgums vai mums ir noslēgts līgums vai mums ir darba laika uzskaits tabula, darba algas aprēķins. Un tad ček, ir, oj, šitas nav. Tad mums ir jāgatavo to tādā veidā. Tā, nu tagad ir jautājums. Ja, piemēram, nav kādi līdzekļi vai nolīt grāmatiņu, vai vispār kaut kur ir, piemēram, par brīvu iespēju iziet grāmatiņas kursu? Par brīvu? Jā. Iespējams ir, es nemācējuši pateikt. Jā. Bet es domāju, ka, teiksim, tad var vienkārši arī, nu, nezinu, pārlist, cik ir liela pašam tam, teiksim, tam cilvēkam saprašana, vai viņam pietiks, kad es izlasīšu, teiksim, kaut kādus dokumentu, nu, likumus vai ko. Par brīvu, patiesībā var gan, nu, jā, no par grāmatu. Ir arī grāmatas, kur ir skaisti, teiksim, izstāstīts, un kas ir jādara, teiksim, pašiem iesācējiem grāmatvedībā. Droši vien no kaņiem puses, tad varbūt tās atļaušos pielikt to klāt, kad kaņiers ir jaunas nodaļas Rīgas, jaunas nevalstiskajām organizācijām atbalsta resursus, gan kā telpu un vietu, visus, ko jūs šeit redzat, gan arī šādas pārunas, kā arī apmācības, un ja mēs jūtam, un ja jūs mums iesniedzat un lūdzat, ka jums vajag šādas apmācības grāmatvedībā un tās vajadzīgas viedrībām bez maksas jauc nevalstiskajām organizācijām, tad droši vien esam izskatīt budžeta ietvaros un risināt, tā kā, ja droši sapat sūtat kaņieris ar rīti būt savu vēlu. Manuprāt, teiksim, tiem organizāciju vadītājiem, tiem viedrību vadītājiem, būtu vērtīgi tās, tos grāmatvedības pamatus apgūt, lai vispār ir tāds kopējs ieskats un saprašana, Ko tad mums ar tiem cipariem un tām naudas lietām darīt? Jo bieži vien ir tā, ka viņi vairāk baidās no tā grāmatveža, nekā viņiem vajadzētu to darīt. Man jautājums, turpināt to grāmatvedību, vai valstsaimniecības dienests šajā ziņā akceptēt to, ja šādu grāmatvedības pakalpojumu sniedzēju, kurš būtu izgājis šādas apmācības, vai tas būtu pieņemama no valstsaimniecības dienesta puses? Būtu certifikācijas sniegtas par šādām kursām. Jautājums par šīm apmācībām un certifikācijas. Nu, grāmatvedībā kārtot biedrībām grāmatvedis, kas ir zināma pieredze, kas ir kompetence un kam ir certifikāts vai diploms šajā jomā. Un šobrīd projektā arī, kad tiks virzīts stingrāks, tās prasīs par to 3. 4. Kategoriju grāmatvedību. Un šobrīd tas vēl tā. Jautājums ir par pieredzi, jo tur es saprotu, ka normatīvā bāze saka, ka tad ir jābūt vai no šim certifikātam, nu, vai apmācības no attiecībai par pieredzi. Jā, diplomam, kompetentam. Vai arī bija otrs variants ar attiecību pieredzi, kā valstsaimniecības dienests pārdod šo pieredzi? Es tā kā nodokļu kontroles pārvaldē nestrādāju, tad es jums nezinu, ka būtu ar šo. Nē, pasieties, vai viss kārtībā nav plus vai nu pierēķina, kas vajadzīgs? Un parasti jau valstsaimniecības dienests neinformējas par savām pārbaudes tiem veidiem.
Nu, kā tiek veiktas pārbaudes? Viņam dienas jau šādi vien tā ir konfidenciāli. Nē, nu, es jau saprotu, ka jūs nestāstat, bet tad jautājums, kā var izpildīt šo prasību? Nu, kādā veidā var izpildīt biedrību šo prasību? Ja biedrība ir, piemēram, noslēgus brīvprātīgā darba līguma ar grāmatveidu, kurš veic šos pienākumus, un tad balstoties to, teiksim, šajā gadījumā biedrība, kur es pārstāvu darbos jau 20 gadus, visu šos 20 gadus valdes locekli, valdes priekšsēdētājs un arī, vai arī cita persona, kas ir mums brīvprātīgā līguma pamata, ir pieņemta tieši veikt šo grāmatvedības funkciju. Jā, ir bijuši vienkārši šobrīd tā situācija, ka nav skaidrības, pēc kādiem kritērijiem valsts dienests veicot par auditu, nokonstatē, ka šī šai personai, kas veic grāmatvedības pakalpojumus, nav atbilstošas pieredzes. Nu, tā kā, varbūt biedrībai liekas, ok, viņa ir mācījusies, viņa ir tā personai, ir kaut kādā, piemēram, skolā ir bijis mācība priekšmets, tieši grāmatvedība, jā, un viņa liekas, ka tas ir pietiekams pamats, lai to personu ar viņu noslēgšo līgumu. Un tas viens jautājums, bet saprotu, ka tad, es mums nav atbildes, bet otrs bija. Nu, jūs varat iesniegt šo te jautājumu, nodokļu pārvaldes lietotību, un tad mēs mēģināt atbildēt. Vai nosūtot nodokļu kontroles pārvaldē vai kā. Jo šobrīd tas jautājums diezgan aktuāls un saprotu, ka tiks veikti dažādi grozījumi attiecībā par šo to. Man aizņēmis ļoti nerūpi, tāds vai tam grāmatvedim ir tā kā dokuments, ir ļoti vai nomaskatāti nodokļu. Rūp. Nu tā kā no vīdu viedokļu. Rūp, ļoti rūp. Mums ir šķērīgs, ka jau ir cilvēki, ka viņi saks par sevi, nevis kāds izsaka kaut ko pieņemot. Otrs jautājums tā bija. Par to, vai tātad vai grāmatvedība tad ir var slēgt brīvprātīgā darba līgumu? Grāmatvedis? Jā. Vai ar grāmatvedi? Vai ar grāmatvedi? Brīvība ar grāmatvedi? Nu, nav aizliegts šāds.